Kurš gan teica, ka no policijas var aizlaisties? Bet īstenībā man sauc Pauls Timrots, un mēs sākam jaunas redzījumu par ceļa satiksmes drošību, kurš sauksies Zebra. Kur tu mēs brauksim? Pie Rorbacha. Labs būs! Te nu mēs beidzam šogad savu pēdējo Zebras raidījumu un novēlam uz priecīgu Ziemassvētku un laimīgu jauno gadu. Un arī nākošu gadu lūdzu, neaizmirstiet piesprādzēties! Un ņemot vērā ziemas laiku, mēs jums atgādinām, gan gājējiem, gan braucējiem. Laiks ir slidens, esiet uzmanīgi! Un tā, dārgie skatītāji, mēs beidzam jau kārtējo Zebras raidījumu. Un šoreiz mēs gribam atgādināt pavisam citām lietām. Ceļi tomēr ir dubļaini, ir daudz pēļķu, sniega un sasnidzis ir. Un tāpēc vajadzētu tomēr turēt savas mašīnas kārtībā un tīrībā. Jo tas tomēr neprasa daudz, vajag tomēr atvainojiet. Tā, tev pietiks. Jā, pie kā mēs palikām? Tātad par automašīnu tīrību. Tas tomēr nav daudz prasīts, ja mēs katrs varam pats savu mašīnu tomēr nomazgāt, un iespējas ir dažādas, varam to darīt dārzā pie šļauks, varam tāpat tās palūk kādam citam to izdarīt. Tāpat ir dažādi autoservisi, kur to var izdarīt, un tomēr jau mašīnas uz ielām būs daudz tīrākas, koptāks arī mūsu garstāvoklis uzlabosies. Un tāpat arī cits skatoties uz mūsu tīrajām mašīnām, varbūt padomās tomēr kaut ko, un arī taisīs savas mašīnas tomēr nedaudz tīrākas. Un ja mūsu visas mašīnas būs tīrākas, tad mēs varēsim prasīt no mūsu valsts, lai tā tomēr sakopa ceļus, un arī ceļi ir tīri, un arī peļķis ir mazāks. Un tad visi kopīgiem spēkiem mēs tieksim pie tīriem ceļiem, tīrām mašīnām, un viss būs ļoti valstiski, pareizi un ļoti krāšņi. Tātad tomēr pirmā. Dārgie Zebras skatītāji! Protams, ir pats ziemas vidus, un kā tie, kas jau ne pirmo gadu brauca mašīnām, tie visi mēs labi zinām, ka visi mašīnas defekti parasti ziemā, tie visbiežāk nāk uz āru. Jā, es atvainojos, jūs no zapiņiem kaut ko saprotat? No zapiņiem? Jā. No zapiņiem, protams. Man tur tāda dīvaina kaut kādas skaņas tādas, nevarētu pastīties. Lūdzu! Iesim. Nu? Kas tiņa vieta? Nu, cīt ir tāds. Nē, tas ir tāds duk, tas ir tas. Redzi, šitam te zapiņam ir tāds ps, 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 ps. Nu, tu nedzirdi tāds ps, ps, ps. Nē, veci, duk, tas ir tāds. Nē, ir tomēr ps, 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 duk nav, te ir ps, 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 te ir ps, tīrs, te ir tīrs, ps, ps, ps. Nē, veci, tas ir klasisks duk, un tur nekas nav īdams tāds, kur ir vienmēr, tas ir pilnīgi neiespējams. Bet pagaidi, nu varbūt tur kaut ko to duk var novērst. Tas neko netraucē, viņš tās tur ir un paliek. Veci, tev tomēr bija taisnība. Jā. Tas tomēr bija... Ak, kas tas ir tas? Tas ir tā kā benzīns pilu uz izpūtē. Jā? Jā. Reku, nāk! Labvien, Rīgas rajona ceļa policija, inspektors būs. Vadītāja apliecība tehnisko pārstāvību. Lūdzam. Jūs esat lietojis alkoholu? Nē, ko jūs? Uzpūtiet. Stiprāk. Stiprāk. Tiešām nē. Bet kāpēc jums tā mašīna tā kaut kā... Es vienkārši mašīnā pībēju. Labi. Bet tavā arī trīs turītas ir? Jā, ir. Lūdzu, pa divi. Aptieciņa? Ir. Lūdzu. Bet ugunsdzēšamais aparāts jums ir? 97. gada pildījums.
Labi. Ha-ha! Bet kur ir tehniskās apskatītes uz limite, ko? Protams, kad ir. Vakar kā izgāju. Lūdzu. Nu, ziniet! Tas jau ir par daudz. Ņējiet, laimīgu ceļu! Paldies! Nu kā? Nu, agāl priekšnieku nekā. Viņam tā mašīna tāda, aizdomīga. Bet viņš smēķē mašīnā. Aha! Kaut kas tur bija aizdomīgi, es nevaru saprast. Bet vai viņš piesprādzējies bija? Točno! Viņš taču nebija piesprādzējies! Stāvi! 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 Redījums Zebra atvadoties jums atgādina. Esiet uzmanīgi, pat izbraucot no stāvvietām. Un tā redījums Zebra šogad no jums pēdējo reizi atvadās. Un kā vienmēr, jūs jau ziniet, mēs jums atgādinām. Neaizmirstiet piesprādzēties. Un tāpat arī gan gājēji, gan braucēji, esiet uzmanīgi, jo ceļi ir patiešām slideni. Kas tas? Liekas, ka viss kārtībā. Priecīgus Ziemassvētkus! Un tā redzījums Zebra kārtējo reizi no jums atvadās. Un kā vienmēr, jūs jau zinat, mēs jums atgādinām. Neaizmirstiet piesprādzēties. Uj, piedodiet, man liekas kaut kas ar riteni no kārtībā. Čau! Čau, čau! Ko dari? Ko bļausties? Neredzi, riteniņam nost! Ā, riteniņam nost! Āmurs te ir? Ļoti labi! Tu ņem riteņus? Es ņemšu maģi! Tu ko? Tu ko? Ei! Nesapratu! Tā taču ir mana nesapratu, mašīna! Nesapratu! Un tā redzījums Zebra ir atkal galā. Laiciņš ir... Nu, varētu teikt, diezgan pretīgs priekš tiem, kas brauca mašīnām. Tī ir labs priekš tiem, kam patīk slēpot. Bet šī laicīna dēļ no ir dažs labs ir dabūjis ciest, tad, kad viņa mašīna ir tikusi aizvilkt prom no ielām, kur notikusi lielā sniega tīrīšana. Ē! Labi, atvainojiet, man liekam arī ir jābrauc projām. Oi! Un, ja kas, neaizmirstiet, iespēlēties. Ziema šoreiz ir šausmīgi ieilgusi. Pēdējā sazina, kad sāksies nākošā, tāpēc varbūt ziemas priekus, to pēdējo reizi pamēģināsim izmantot un izbrauksim kaut vai kādā darbdienas vakarā ar bērniem kaut kur zaļumos, ja var teikt vēl uz pēdējo sniegu, papikosimies un gaidīsim nākošo rudeni un nākošo ziemu. Mašina, mašina, es izkāpēju mašinu! Nu, pionieri, nu! Nu, pionieri! Thank you.
Pionieri! Nu, pionieri! Un tā, tuliņ jau būs klāta Ziemassvētki. Arī raidījums Zebri jums novēl, priecīgi Ziemassvētkus. Un visi sēž mājās, dzejolīši samācījušies, rosolu sagriezuši, un tuliņ jau noteikti nāks arī sāla vecis. Lūk, arī viņš. Kur zirgs? Kur ragavas? Kā? Tur aizbrauc!